Re, viss ēters ir te! Rīgā plānots ieviest zemo emisiju zonu. Šodien ziņots par priekšizpētes sākšanu, un viens no emisiju ierobežošanas pasākumiem varētu būt privātā transporta iebraukšanas maksa sastrēguma laikā. Scenāriji, kā samazināt emisijas Rīgā, tikšot nodot sabiedriskajai apspriešanai pēc pusgada, un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Pagaidām jautājumi ir vairāk nekā atbilžu, bet skaidrs, ka piesārņojums Rīgā ir pārāk liels, nereti pārsniedzot Eiropas noteiktās normas, saka Rīgas domas pilsētas attīstības komitejas priekšsēdētāja. Latvijas galvaspilsēta ir šie rādītāji pārsniedz normas, un mums ir jāiet uz priekšu ar jau konkrētām rīcībām. Mums ir norādīts, ka šāda zemo emisiju zonas ieviešana būtu jāsākt no 23. Gada. Zemo emisiju zona varētu būt viens no risinājumiem. Minēts, ka varētu noteikt iebraukšanas maksu sastrēguma laikā Rīgas vēsturiskajā centrā. Mums jāskatās uz tādu kopumā mūsu ikdienas paradumu maiņu un to, kā mēs katrs individuāli pārvietojamies pilsētā. Tā nebūtu viena izmaiņa, bet izmaiņu kopums. Komitejā arī spriest par mobilitātes punktiem pie dzelzceļa stacijām un metro busu. Pētījuma nepieciešamība raisījusi diskusijas arī pašā komitejā. Iebraukšanas maksas neatbalsta Latvijas reģiona apvienība un Nacionālā apvienība. Es zinu, ka ir izstrādāts rīcības plāns Rīgas areāla mobilitātē. Tur ir precīzi skaidras lietas jau sen identificētas, jau konkrētas idejas, kuras būtu jāīsteno. Latvijas reģiona apvienība un es kā Rīgas vicemērs nav atbalsts šobrīd no mūsu puses maksas ieviešanai, iebraukšanai Rīgas centrā vai līdzīgiem pasākumiem. Diezvēl cilvēki speciāli braukā pa centru bez īpašu iemeslu. Šodien uzrunātie autovadītāji saka, iebraukšanas maksai grūti redzēt pamatojumu. Tomēr, ja tāda būtu, no Rīgas centra izvairītos. No sastrēgums laika, es domāju, ka visu centra ir, visu pilsētās, visu pasaulē ir sastrēgums. Tur, bet Rīgā es domāju, ka vajag vēl vienu tiltes. Tas es domāju, ka vajag. Šitā vanšu tiltes sastrēgums laika tiešām ir ļoti grūti braukt. Ja būs vietas, kur šīs automašīnas novietot pirms Rīgas vai pie Rīgā vai Rīgas pievārtē, varbūt, ka tas būs, bet droši vien, ka tas būs sarežģīti. Ja pēdējais gadas izlaiduma automašīnas atbilst likumdošanai, tad neko nevajag maksāt. Es domāju, ka tas Rīgas doma grib tikai savakt vairāk naudas. Es pat dzīvoju māru pēta, senāku man tas būtu ļoti neizdevīgi. Visi cilvēki jau caur sevi lēžu, vai ne, caur to savu prizmu. Nu, tad man būtu jādomā, kā. Attīstības komitejā skaidro, ka nākamos 6 mēnešus uzņēmums PricewaterhouseCoopers veiks pētījums un izstrādās iespējamos scenārijus, kurus vēlāk nodos sabiedriskajai apspriešanai. Pašlaik neesot zināms, vai tiešām maksas iebraukšana Rīgai ir piemērota. Pētījuma izmaksas būšot aptuveni 400 000 eiro. Dāvids Fredenfelds, Ivans Milovs, Latvijas